Re, viss ēters ir te! Pieteikumu darbam 14. Saeimā šodien iesniedza partija Progresīviem, kura līdz šim bijusi pārstāvēta atsevišķās pašvaldībās. Partija ir pārliecināta, ka pārvarēs nepieciešamo 5% barjeru iekļūšanā Saeimā. Un plašāk Madara Līcīte. Progresīvie Saeimas vēlēšanās startē ar saukli aizstāvam nākotni. Partija kā viena no prioritātēm izvirzījusi solidāru un sociāli atbildīgu krīzes pārvarēšanu, uzsverot, ka par ekonomisko un enerģētisko krīzi nedrīkst pārmaksāt iedzīvotāji. Progresīvo premjera amata kandidāts un līderis Vidzemē ir Kaspars Briškens. Mēs esam pārliecināti, ka mēs būsim nākamajā Saeimā, ka mēs būsim daļa no nākamās koalīcijas, uzņemsimies atbildīgi par svarīgām ministrijām. Ir svarīgi, lai šo krīzi atkal uz saviem pleciem neiznestu Latvijas ģimenes. Kandidātu vietu ir arī ilgadējā konkurences padomes vadītāja Skaidrīte Ābrama. Viņa īpaši uzsver valsts atbildību iedzīvotāju priekšā krīzes pārvarēšanai. Visiem ir jāmobilizējas, jo šis ir ļoti izšķirošs brīdis ne tikai ekonomiski attīstē, bet arī valsts drošībai, lai cilvēki atkal nav vīlušies, lai cilvēki redz, ka politiķiem ir vēlme mainīt. Rīgas saraksta līdera būs domas deputāta Antoņina Naševa. Viņa norāda, ka nemazāk svarīgi ir panākt, lai valsts investētu savos iedzīvotājos. Gan veselības aprūpe, gan izglītība, gan infrastruktūra, tas, kurš ir ilgstoši nepietiekami finansēts, lai mēs saņemtu to atdevu vēlāk. Kurzemes sarakstā pirmais numurs bijušajai sabiedrības par atklātību Dēlna direktorei Lienai Gāterei. Zemgales apgabala saraksta līderis ir partijas līdzpriekšsēdētājs Ātis Švinka, bet Latgalē Rēzeknes domas deputāte Leila Rasima. Starp progresīvo kandidātiem atrodams arī Rīgas domnieks Māris Mičerilskis, kurš Rīgas vēlēšana apgabalā startēs ar pēdējo kārtas numuru. Madara Līcīte, Arķums Kočarjans, Latvijas televīzija.